Apritot diviem gadiem kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, Saime februārī nolēma aizliegt Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības un lobarības produktu importu Latvijā. Aizliegums patiesībā bija domāts tikai nelielai daļai ievesto produktu, tiem, ko patērē Latvijā, jo apturēt tālāku importu uz citām Eiropas Savienības valstīm Latvija nav tiesīga. Tagad atklājies, ka nacionālajās sankcijās apzināti atstāti vēl citi caurumi. Pēc balsojuma Saimā ministru kabinets pieņēma īpašas noteikumus. Tajos ļoti precīzi uzskaitīti kodi precēm, kuras no Krievijas un Baltkrievijas aizliegts Latvijā ievest. Taču noteikumos nevar atrast divus lopkopjiem svarīgus produktus. Viens no produktiem ar visai specifisku nosaukumu ir saules puķu spraukumi. Šī prece gan pērn, gan aizpērn Latvijā importēta no Krievijas teju 50 miljonu eiro vērtībā ik gadu. Tiesa, ne viss ievestais Latvijā arī palicis. Cilvēki neviens nesprot, kas tāds ir. Tas ir tas, 10% pie barības, ko liek speciāli no saules puķiem, kad izpiež eļļu, tad paliek tāda masa, kas ir ļoti bagātīga ar vitamīniem, proteīnu un teiksim, absolūti nepieciešama dejai vistām. Saules puķu spraukumiem ierobežojumi ieviešanai no Krievijas nav noteikti, jo citur tos grūti nopirkt, Eiropas Savienībā tos neražojot vispār. Ja ir iespējams pirkt no Ukrainas, Latvijas uzņēmēji pērk no Ukrainas. Tad, kad nobloķēja polijas robežu, tad meklē, kur var dabūt. Nu, no Ukrainas tagad nevar dabūt šīs blokādes? Šobrīd, cik man teica, kā atkal ir atjaunotas piegādes tieši no Ukrainas. Nu, un, teiksim, tie ministra kabineta noteikumi ir nu, tādi rezerves drošības ventilis kaut kādiem force majeure apstākļiem. Ziemeļeiropā lielākais olu un olu produktu ražotājs Baltikovo pamatbarību vistām graudus iepērk tikai Latvijā, bet pērn iegādājies Krievijas izcelsmes saules puķu spraukumus 6,5 tūkstošu tonu apmērā, apliecina uzņēmumā. Prece nopirkta no vairumtirgotāja Igaunijā. Ir bijuši gadījumi, kad, piemēram, Ukrainas robežas ir bloķētas, un šo izēvēlu mēs netiekam klāt. Un tad mēs esam sprukās, man pašam ļoti riebistā situācijā, ka mēs esam spiesti, tad meklēt alternatīvas, tad mēs vēršamies pie Eiropas šiem te barības sastāvdaļu treideriem vai tirgotājiem, un tad nu, vērtējam visas alternatīvas. Un jā, diemžēl ir bijusi situācija, ka mēs esam spiesti iepirkt kaut kādu daļu nu, arī ar Krievijas izcelsmi. Baltikovo valdes loceklis stāsta, ka Krievija un Ukraina ir lielākās saules puķu spraukuma ražotājs reģionā. Pasaules tirgū nopietnas spēlētājs vēl ir Argentīna, bet tik tālu ceļu barības vielu neatmaks aizvest, gan vēsturiski, gan pašlaik Baltikovo šos spraukumus pērk Ukrainā. Šie, teiksim, Krievijas sānsoļi, tas ir bijusi tiešām nu vienreizēji gadījumi, kā tīri, kā izņēmums. Šobrīd mēs esam ārkārtīgi daudz ieguldījuši tajā, lai meklētu alternatīvas, arī pašā Ukrainā. Otrs lobarības produkts, kur ieviešana no Krievijas un Baltkrievijas tomēr nav aizliegta, ir biešu mīkstums ar melasi. Pērn to Latvijā no Krievijas ieveda vairāk nekā 25 miljonu eiro vērtībā. Domājams, ka ne viss apjoms Latvijā arī palika. Bietes ar melasi izmanto lielopu un cūku pārtikā. Mēs jau labu laiku īstenībā arī pirms šiem noteikumiem meklējam tās iespējas, kur varētu šīs te barības vielas, kas ir piemēram melis, nopirkt no citur tirgū. Lauksaimnieku organizācijas pārstāvis uzsver, ka lauksaimnieki ir vienoti nostājā nepirkt preces no Krievijas un Baltkrievijas, bet atzīst, ka iespējas aizstāt minēto produktu ir ļoti ierobežotas. Mēs esam prasījuši kolēģiem, kas sadarbojas ar ukraiņu lauksaimniekiem, ka, piemēram, melis varētu atvest no Ukrainas vairāk kā mēnesi. Mēs šobrīd gaidām konkrētas piedāvājumus, mēs esam aizsūtījuši recepti, kas ir mūsu tā vajadzība. Mēs saprotam, ka tas būtu dārgāk, bet mēs būtu gatavi šos te produktus pirkt, bet viņus fiziski mums šobrīd nevar piegādāt. Zemkopības ministrijas sniegtie dati liecina, ka abi izņēmumu produkti aptver 51% no pērn kopējā ievestā Krievijas izcelsmes lauksaimniecības un pārtikas produktu apjomu Latvijā. Tātad importa aizliegums nemaz nedarbojas uz pusi no tā, kas pērn Latvijā ievests. Saime uzdeva sagatavot sarakstu. Mēs sagatavojam sarakstu, konsultējoties ar nozares organizācijām un atbilstoši arī mūsu ekonomiskām interesēm. Ministrs uzskata, ka būtiski bija nevis visu importu no Krievijas un Baltkrievijas nogriezt uzreiz, bet dot uzņēmējiem pārejas periodu, lai neradītu traucējumus ražošanas procesam.
Tātad tur bija cukurbiežu griezumi ar melasi, tur bija salspuķu spraukumi, un tie attiecās uz lopkopības nozari, un kamēr uzņēmēji pārorientējās, un es jau zinu, ka viņi to dara, meklē alternatīvas piegādes ceļus, tāpēc mēs neiekļāvām šos produktus sarakstā, lai neradītu nozarei problēmas, un viņi varētu pilnvērtīgi pabarot lauksaimniecības dzīvniekus. Lauksaimnieku organizācija pārstāvi uzsver, ka patiešo no Krievijas un Baltkrievijas zemnieki lopbarības produktus neiepēr. Lielākās saimniecības tos iegādājas no tirgotājiem, kas var būt arī ārvalstu kompānijas. Un kamēr produkti nav aizliegti visā Eiropas Savienībā, tie Latvijā varot nonākt pa apkārtceļiem. Nu, ja jūs man prasiet, es neredzu, kā tas vispār ietekmē kaut kādu tirgu. Nu, tā ir kaut kāda, es nezinu, labāka sajūta, ka viņi tur ir vai nav tajā sarakstā, bet pēc būtības tas neko nemaina. Eiropas komisija ierosinājusi palielināt tarifus Krievijas un Baltkrievijas labības produktiem. Tarifi attiektos arī uz saulespuķu spraukumiem un biešu mīkstumiem ar melas, kurus Latvijas ierobežojumi neskar. Šonedēļ par piedāvājumu notika pirmās diskusijas dalību valstu ekspertu līmenī.